Laikā no 16. aprīļa 2006. rītā 24 stundu garumā Latvijā pirmo reizi norisinājās akcija Ātruma kontroles maratons, kura laikā valsts policijas darbinieki īpaši intensīvi kontrolēja atļautā braukšanas ātruma ievērošanu. Arī valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirkņa darbinieki aktīvi kontrolēja situāciju uz Jēkabpils un tuvākās apkārtnes autoceļiem, nežēlojot nevienu autovadītāju, kurš pārkāpa atļautā braukšanas ātrumu. Tā kā par Ātruma kontroles maratonu jau pirms akcijas sākuma bija izskanējusi plaša informācija masu medijos, daudzi autovadītāji brauca īpaši piesardzīgi, tomēr bija arī tādi, kuri neievēroja noteikumus. Vienā reidā, kas norisinājās Jēkabpilī, policijas ekipāža aptuveni 2 stundu laikā apturēja 2 autovadītājus. Viens no viņiem, vietā, kur atļautais braukšanas ātrums ir 50 km/h, brauca ar ātrumu 72 km/h. Savukārt otram šoferim tajā pašā ceļa posmā policija konstatēja nevien braukšanas ātruma pārsniegšanu 66 km/h, bet arī drošības jostas neizmantošanu. Kopumā valsts policijas Zemgales reģiona pārvaldes Jēkabpils iecirkņa darbinieki ātruma kontroles maratona laikā par ātruma pārsniegšanu noformējuši 21 administratīvā pārkāpuma protokolu. Tāpat reida laikā tika fiksēti arī citi pārkāpumi, piemēram, drošības jostu nelietošana un citi. 24 stundu ātruma kontroles maratona idejas autori ir Vācijas ceļu policija, kas pirmo reizi to īstenoja 2012. Gadā. Akcija guva plašu popularitāti. Arī citas valstis ir īstenojušas šādu akciju, bet šogad pirmo reizi maratonā vienlaicīgi piedalījās lielākā daļa Eiropas Savienības dalību valstu. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskas, Vidusdaugavas televīzija.